Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas noskaidro. Melu detektors. Labdien! Gada nogalē Rīgas satiksmes preses sekretārs Viktors Zaķis skaidroja, kāpēc nevar samazināt sabiedriskā transporta biļešu cenas. Zaķis uzsvēra, ka brauciena cena tiek aprēķināta visiem sabiedriskā transporta veidiem kopā, un enerģijas avots tiem ir ne tikai degviela, bet arī elektrība, kuras izmaksas līdz ar jauna elektroenerģijas tirgus atvēršanu no nākamā gada paaugstināsies. Viņš aģentūrai Leta pauda, ka transporta enerģijas avots ir ne tikai degviela, bet arī elektrība, un tās izmaksas līdz ar elektrības tirgus atvēršanu no šī gada sākuma paaugstināsies. Jau mēnesi Rīgas satiksme elektrību no Latvenergo pērk par zemāku cenu nekā iepriekš. To Viktors Zaķis sacīja portālam LSM.lv. Viņš arī atzina, ka neatbilst patiesībai viņa paša iepriekš teiktais Letai, ka no šī gada sākuma elektrība izmaksās dārgāk. Arī pēc melu detektora pārbaudes Rīgas satiksme atzīst, ka tā nav tiesa. Lai gan elektrība Rīgas sabiedriskajam transportam tagad izmaksās lētāk, biļešu cenas tas neietekmē, un mēs nevaram gaidīt, ka tās kļūs lētākas. Starpība esot nenozīmīga. Zaķis skaidroja, ka ietaupījums rodas pazeminoties degvielas cenām, tomēr tas nav pat 1% no izdevumiem, un lielākie izdevumi ir par darbinieku algām un transportlīdzekļu nolietojumu. Iepriekšējo līgumu Rīgas satiksme ar Latvenergo konkursa kārtībā noslēdza pirms 3 gadiem par 11 miljoniem eiro. Pērnā gada nogalē no jauna noslēgtais līgums paredz elektroenerģijas iepirkumu par 16,5 miljoniem eiro uz 3 gadiem. Rīgas satiksme norāda, ka summas aprēķinā par pamatu ņemts maksimāli lielākais iespējamais Rīgas satiksmes elektrības patēriņš. No šī gada mājsaimniecības var izvēlēties savu elektroenerģijas piegādātāju, bet uzņēmumi elektroenerģiju pērk atvērtajā tirgū jau vairākus gadus. Secinājums: elektrību Rīgas satiksme turpmāk pirks lētāk nekā līdz šim, bet tas gan neļaus samazināt cenu par braukšanas biļeti. Rīgas satiksmes preses sekretārs Viktors Zaķis gada nogalē ir stipri pārspīlējis, sakot, ka no šī gada izmaksas par elektrību palielināsies. Birka tukšas pļāpas. Sīkāku informāciju meklējiet LSM.lv, kā arī sūtiet savus faktus, kurus vēlaties pārbaudīt melu detektorā. Redakcija @ LSM.lv.